Šajā gleznē no ainavu ieskautajā viesumājā pie Drīča ezera pagājušo rudeni apmetās 20 viesstrādnieki. Ne tikai nakšņoja, bet arī kurināja kamīnu, pirti, kubulu, svētdienā ar laivām vizinājās pa ezeru. Saimniece viņiem gatavoja pusdienas. Nu, labi, cilvēki dzīvoja viss kārtībā, jā, apmaksāt man avansu, pēc tam ne, saki, ka nav naudas. Atpūtas kompleksam Drīči uzņēmums Rangos projektai palicis parādā 8000 eiro. Citā Baltkrievijas pierobežas pusē četru zvaigžņu viesnīcai Silene Resort un Spa. Žoga būvētāji palikuši parādā 4000 eiro. Tur nakšņojuši strādnieki no uzņēmumiem Statoforma un Brosta. Ņemot vērā, ka tomēr nopietnas projekts bija un nopietnas firmas iesaistītas valsts mērogā, nu, nebija gaidīts, ka šī tāds uzmetiens būs. Bet tad, kad bija prasīts tiem lietuviešu uzņēmumiem maksāt rēķinus, mūsu pusē pat izteikti bija draudi, lai mēs liekam viņus mierā. Uzņēmums ar lūgumu pēc palīdzības vērsies pie žogu būvniecībā iesaistītajām valsts iestādēm un ministrijām. Vēl valsts iestādei, šoreiz gan darba inspekcijai, zvanīs Aleksejs Smironovs. Viņš pagājušā gada ziemā būvēja žogu, bet solīto atalgojumu nesaņēma. Kamēr viņi tur bija, viskārtīgi maksāja. Kā aizbrauc uz Lietuvu, atkal pazuda. Nesazvanīt normāli, neko. Arī kaut ko samaksāja, labajā pusi un pārējo neko. Un mēs kaut kur 5-6 cilvēki tā viņam strādājam, visi visiem tā. Viens no diviem uzņēmumiem, kas uzrunāja Aleksēju strādāt uz robežas, viņam nemaz neiedeva darba līgumu. Strādājis no decembra līdz februārim, dažviet stāvot ūdenī, kas sniedzās līdz pat padusēm. Viņi tur daudz ko sačakarēja, kaut kur 500 metrus viņi sagrozīja otrādāk to žogu, nepareizi sastādīja. Un beigu pēc pāris mēnešiem viņi pateica, sataisīja to bankrotu vai ko un aizbrauc projām. Aptuveni 52 km būvniecībai žoga ģenerālbūvnieks Citrus Solutions noslēdza līgumu ar Lietuvas uzņēmumu Prosta. Tur, kur darbi ir padarīti un pieņemti, mēs ar visiem apakšu uzņēmējiem norēķināmies, bet mums nav nekādu instrumentu vai šīs te ietekmes, kā viņi norēķinās saviem apakšu uzņēmējiem. Latvijas televīzija sazinājās ar Brostu un citiem iepriekš minētajiem Lietuvas uzņēmumiem, bet neviens komentāram neatsaucās. Sazvanīts Brostas advokāts nenoraidīja, neapstiprināja, ka uzņēmums apsver tiesāties ar Citrus Solutions. Žoga izbūves projekta pasūtītājs valsts nekustamie īpašumi šovasar meklēja uzņēmumus Latvijā, kas iesaistītos būvniecībā. Bet tas, ka būvnieki ir palikuši parādā vietējiem uzņēmumiem, nav samaksājuši vietējiem darbiniekiem, tas nematē no uz projektu? Jāsaka par šo, ja kādam nav samaksāts, tas nav pieņemam. Mums ir informācija bijusi, kad ar dažiem no apakšu uzņēmējiem nav bijuši laicīgā norēķināšanās, un mēs esam pieprasījuši no savas puses, lai tas tiek no Citrus Solutions puses izdarīts. Savukārt, valsts darba inspekcijā skaidro, ka Aleksejam un citiem, kam Lietuvas uzņēmumi palikuši parādā, ar iesniegumu būtu jāgriežas Lietuvas darba inspekcijā. Nu, ja mēs runājam tieši par darba līgumu rakstveidu nenoslēgšanu, tas ir rupšs pārkāpums, kas saistīts varētu runāt par ēnu ekonomiku. Par to gan administratīvu atbildību var piemērot Latvijā, bet vispirms jāveic pārbaude. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Denis Bikovskis, Latvijas televīzija.